Šoreiz tāds filozofiskā rakstura raidījums. Tēmas būs dzīve, nāve un dāmu pasaule. Nu, cilvēka dzīve, vismaz līdz šim, ir saistīta ar to, ka viņa nu, kaut kad beidzas. Katram kaut kad ir jāiet aizsaulē, jādodas pie tā kaulainā, jāmet mieru. Varbūt tālā nākotnē tas mainīsies. Varbūt kaut kad cilvēki tehnoloģiski tik tālu attīstīsies, ka viņi būs nemirstīgi. Bet nu, uz doto brīdi tā nav. Un es uzskatu, ka morāli pareiza dzīve ir ļoti cieši saistīta ar dvēseles mieru. Ja tu esi dzīvē par spīti visām kļūdām, iestājies pareizām idejām, pareizām domām, un tev ir vienkārši tāds sirds miers, tad no nāves īsti nevajag baidīties. Un kaut arī nāvi nebaidoties, cilvēks var ieiet riskus, bet nu nevajag arī būt dumjam, jo cilvēkiem apkārt varbūt tomēr rūp, ka cilvēks kaut kā turpina ņemties. Un, nu, es izjūtu to ļoti spilgti pēdējās dienās. Tiešām dāmu pasaule pa mani rūpējās, pa mani gādāja, mani lutināja. Un deva man spēku. Deva man spēku pārvarēt to psihisko nomākumu, to sarūktumu, kas bija radies no reketa, no visas šīs cīņas pret korupciju. Faktiski, es tā sajūtu, ka tie mani centieni pasauli uzlabo, samazināt korupciju, kaut kā tai laimai iepatikās. Un laima, kā tāda dievieta, man atnesa tiešām skaistas dienas, kad, nu, tiešām dāma pasauli mani rūpējās, gādāja. Teva tādu kā prieku, kā teiksmi, vienkārši turpināt un ņemties un darīties. Pavadīja skaistas dienas. Protams, ir arī dāmas, kas uz mani dusmojas, kas man sauc pa idiotu un tā. Ir dāmas, ar kurām es naidojos, jā, nav jums laikam noslēpums, ka es neesmu tas lielākais Ivetes Urgas un Nevijas Kārkliņas fans. Jā, tādas dāmas kā, piemēram, Solvita Ābotiņa, man arī neiet tā pārāk pie sirds, ja viņas nodarbojas ar korupciju. Bet, nu, te manā apkaime arī ir gana daudzas tādas krietnas dāmas. Un nav vienmēr viegli. Vienu dienu es esmu ļoti labs, nākošajā dienā es skaitu slikts. Un reizēm es pat nesaprotu, kāpēc. Iet uz augšu, iet uz leju. Tad tur viņas savā starpā kaut ko klačojas, tad tur viena dāma ar citu sanaidojas, ar kur tad es tā it kā nedrīkstu saieties. Viena saka, tā ir slikta, otra saka, tā ir slikta. Es tās viņas visus intrigas tā pārāk labi nesaprotu, bet nu šis krāšņums, šis kolorītums tomēr dod kaut kādu prieku un nav garlaicīgi. Dzīve dobelē nav garlaicīga un man nav garlaicīgi un es esmu vispār priecīgs, ka nu mani nenogalināja. Jā, es par to priecājos, jo tik jautri bija, tik raivi un tik skaisti mani lutināja dāmu pasauli, ka nu gribas dzīvot, gribas turpināt un gribas arī cīnīties par to korupciju, lai tā valsts būtu skaistāka, lai būtu sakoptāki bērndārzi, lai dāmām būtu vieglāk, lai būtu skolas labāk sataisītas, lai slimnīcām būtu vairāk nauda, lai viņām tiek, protams, vīrieši arī no tā gūs kaut ko. Nu jā, reizēm es arī ar puikām atpūšos. Iedzeru kaut ko.
Arī tā notiek. Bet, nu, tā lielā inspirācija vismaz šonadēļ man nāca no dāmu pasaules. Es to atzīšu. Un, nu, es domāju, ka dzīvē iesazaušu. Es vienkārši tagad smaidu, priecājos, jo, nu, bija labi. Bija labi. Sadraudzējos. Ar viņu arī sanaidojos. Ak, tu Dievs. Šis raibums, šis kolorītums, ko tur klačas palaiž, tur viena tāda, otra tāda, trešā vēl nezin kāda. Jā. Pasaule viennozīmīgi ir labāka vieta, jo ir sievietes. Un viss tas LGBTQ, kā viņi tur saucas, nu, ko Amerikā tur stāsta, ka sieviete, tas ir kaut kāds mākslīgs veidojums, ka dzimumi neeksistē, vai ir 50 dzimumi, nu, slimnīcā ir ginekologs un urologs, un nav tie priem citiem dzimumiem vēl kaut kāds tur savi speciālisti. Ir tikai tādi. Un pēc rakstura, pēc uzvedības, pēc attieksmes, skaidri, sevišķi pēdējās dienās redzēja, ka, nu, sieviete ir kaut kas pavisam cits kā vīrietis. Bet, nu, viens otru kaut kā grib, kaut kā sadzīvo, mēs kā sabiedrība, tomēr kopā esam labāk, ja mums ir vīrieši un sievietes. Un, nu, es atzīšos, kā es arī esmu liels šovu mīlis, skatos daudz visādi šovus angļu valodā. Gan arī katru dienu skatos. Un ļoti labprāt es skatos to seriālu, kas saucas Orwellian. Un tur ir tāds tā kā Star Trek tripa veida kuģis, jā. Un viņi tur lido pa kosmosu. Un tur ir viena tāda ciplanētieša, nu kā lai saka, rase, dzimta. Un man liekas Moklāna viņi sauc. Un tur ir tikai vīrieši. Un sievietes tur nav. Nu, sievietes kaut kur tur slēpjas, bišķiņ, bet faktiski, ja piedzimst bērns kā sieviete, tad viņam pārtais kaut kādu dzimumu maiņas procedūru, un tad viņš pa vīrieti. Tā ir skarba pasaule viņiem tur. Viņi ir tādi ļoti industriāli un ražo daudz ieročus. Un atbalsta to visu, to federāciju tur. Bet, nu, man tas nepatīk. Es domāju, Latvijai nevajag virzīties uz vienu dzimumu tādu sistēmu, kā ciplanētiešiem ir. Arī tas tie keiloni, kas vispār ir tāda robotu rase. Jā, man liekas, nu, aplam, vai tikai robots, trūkst šī emocija. Trūkst šis raibums, ka reizēm klaču parājas, ka reizēm uznāk emocija. Tas viss man nepatīk. Es domāju, ka Latvijai pēc miljoniem gadu, pēc miljardiem gadu, tiešām sekojotam principam Latvijai saules mūžu, tomēr vajadzētu palikt pie tā, kad ir vīrieši un ir sievietes. Paldies, ka skatījāties.